Čau. Manas pārdomas par Latviju, ja? Atbilde uz jautājumu, vai Latvija ir izdevusies valsts. Un atbilde ir pavisam vienkārša. Protams, ka nē. To saku es jums, latvietis. Un kāpēc viņa ir neizdevusies valsts? Kāpēc viņa ir sija Latvija, nevis Latvijas valsts? Te ir vairākas atbildes. Kurā no tām varētu būt pirmā? Spriediet paši. Pirmkārt jau izvarota, izpārdota, izzakta un izschēmota. Tas ir viens. Otrs. Man besī tas uzpūstais nacionālisms. Reāli besī. Kad Latvijas karociņi ir pa visurieni. Bet te pašā laikā Rīga. Jā, noteikti. Varbūt arī pārējās citas lielākās Latvijas pilsētas. Ir pilns ar babajiem, dvieļgalvām, tiem uzbekiem, kazakiem, kas tik vēl, ne? Vai tā mēs rūpējamies par Latvijas labklājību, ekonomisko izaugsmu, tautsēmniecisko attīstību, vai vienkārši Latvijas kangari, Latvijas nodevēji, tie 100 spurni tur Saeimā, kur saņem savus 1000 algās par nekā nedrīkst, par Latvijas izsaimniekošanu un izpārdošanu, ir izvēlējušies vieglāko ceļu un salaiduši Latviju pilnu ar visiem šitiem nigām un visiem pārējiem krāsainajiem. Tā vietā, lai izrādītu patiesas rūpes par Latvijas ekonomiku, vismaz mēģinātu atgriezt aizbraukušos un veicināt Latvijas demografisku sprādzienu. Tā vietā notiek pretējais. Korupcija, uzpērkamība, schēmošana, pilnīgs pajāt un pilnīgi piedirpstas cilvēku labklājību. To var redzēt ar to, ko deputāti dara Saeimā un Rīgas domā. Reāli piedirpstas, vienkārši galvenais tik ievēlētiem mobilajos telefonos un planšetēs atsēdēt savu laiku, vēlēt pēc norādēm par pret. Tas ir principā viss. Vairākus deputātīšus nekas neinteresē. Nevis deputātīšus, bet deputāteļus. Kamēr te pašā laikā Latvija meičus visās ar dvieļgalvām, babajiem, pāriem eksotiskajiem un jau ir tiek dzemdēti mulotini, kas tikai vēl ne. Vienkārši reāli skatoties, tas ir etniskā latvieša noiets. Es domāju, ka jau diezgan sen. Tas process ir iesācies un viņš ir neapstādināms. Tā kā, jā, Latvija tiešām ir neizdevusies valsts, un viņas, es domāju, īstenībā nekad nav bijis. Viņš tas teātris, viņš tā izrādīšanās.
modernajā Latvijas vēsturē Rail Baltica, Air Baltica, miljardu izpļakarēšana, kamēr tajā pašā laikā naudas prioritātēm nav. Tā kā es noteikti neesmu lepniskais latvietis, man ir kauns par šo siju Latvijā. Man piedrāst Latvijas 100 mūļus. Līdz nākamajai reizei.